ko klusiņām, klusiņām, kaut ko viegliņām, viegliņām. Kā tā latmiņu tu man nodziedi. Viss vienalga no kurienes es tik tuvu tev esmu, ka noteikti dzirdēšu. Vēl tuvāk būt, tas vienalga nav iespējams. Es tik tuvu tev esmu, ka tālumu nemana, un viss, kas pastāv starp mums, tikai savieno. Tik caurspīdīga var pasauli būt tikai tad, kad ir laimīga, jo tad var klusiņām un viegliņām, kā tālu atmiņu, nodziedāt pašu skumjāko, bet būs priecīgi.
Cik vērti ir baltie galdauti pagalmos, dziesmu svētki un karoga lentītes pie krūtīm, ja šodien būtu jāiet ierakumos, lai aizstāvētu savas vērtības? Tas ir tik nesalīdzināmas izjūtas, kas mijās ar atskārsmi, ka nekad nezinām, kādi būtu, kad satiktos ar realitāti. Cilvēks ir tiesīgs izvēlēties. Sirdsbalss runā par pienākumu, ticību un svētu darbu un mīlestību pret savu zemi. Man gribētos tā domāt, ka pieņemtu pareizo lēmumu. Vārds Madonas novada domas priekšsēdētājam Agrim Lungevičam.
Labvakar, dāmas un kungi! No sirds sveicu jūs visus Latvijas Republikas 101. Dzimšanas dienā. Visā pasaulē ir vairāk nekā 3000 dažādu tautu, taču tikai 198 no tām ir sava valsts. Tieši sava valsts un brīvība ir tas, pēc kā augst tik daudz tautas pasaulē, un tieši sava valsts un brīvība ir tas, pēc kā alkuši mūsu senči daudzu gadsimtu garumā. Šodien mēs varam dzīvot brīvā Latvijā, un tieši tāpēc cienīsim, mīlēsim un lolosim mūsu Latviju, tik cik spēsim. Latvieši ļoti stipra, izturīga un drosmīga tauta. Mēs esam pārdzīvojuši vācu laikus, poļu laikus, zviedru laikus, krievu laikus. Pirms 101 gada mēs esam dibinājuši mūsu valsti. Mēs esam to aizstāvējuši brīvības cīņās. Pirms 30 gadiem mēs esam sadušies rokās Baltijas ceļā un atjaunojuši Latvijas neatkarību. Mums ir mūsu valoda, tradīcijas un kultūra. Ko tādu spēja tikai stipra, drosmīga un izturīga tauta. Šis spēks ir mūsu senčos, šis spēks ir mūsos, tas ir mūsu asinīs, sirdīs un prātos. Dosim šo spēku Latvijai. Šovakar mums kopā ir mūsu draugi no Lietuvas, no Anīšu rajona pašvaldības. Trīs Baltijas valstis kā māsas ir gājušas cauri vēstures līkločiem. Tās ir bijušas blakus, vieglos un grūtos brīžos. Es domāju, ka šobrīd, 21. Gadsimtā, mūsu Baltijas valstīm ir jābūt īpaši vienotām, stiprām, jo tikai kopā mēs jūtīsimies drošāk un spēcīgāk. Tāpēc aicinu arī visus manos nodiedzīvotājus ikdienā būt kopā, atbalstīt vienam otru, priecāties par otra panākumiem un sasniegumiem, paust vairāk labā un pozitīvā, jo tieši tā reizēm pietrūkst, bet tieši tā mēs varam padarīt mūsu Latviju stiprāku. Es šovakar arī saku paldies visiem novadniekiem, kas strādā mūsu nodu labā, visiem, kas strādā Latvijas labā. Jūs veidojat mūsu Latviju par tādu, kādā mēs dzīvojam un ar kādu lepojamies. Es saku paldies par jūsu sapņiem Latvijai un par piepildījumu ceļā uz šiem sapņiem. Es sveicu jūs svētkos Latvijas 101. Dzimšanas dienā. Mēs esam Latvija. Saules mūžu Latvijai! Un šobrīd es vēlos dot vārdu mūsu draugiem no Lietuvas, no Anīšu rajona pašvaldības. Paldies, labvakar, Madona. Es gribu apsveikt jūs Latvijas valsts neatkarības dienā. Šie svētki ir svarīgi arī Lietuvai, tāpēc, kā mēs kopā tiecamies pēc neatkarības. Un šodien es esmu ļoti priecīga, ka brīvā Lietuva un brīvā Latvija mūsu pilsētēs Anīkšķi un Madona var draudzēt, veidot kopējus kultūras projektus, kā arī saukt viens otru par brāliem. Un tāpēc es gribu uzdāvināt jūsu pilsētī šo mūsu draudzības simbolu un novēlēt jums skaistus svētkus. Dievs svētī Latviju. Svētī Latviju, pats
Mēs, kā sagrieztas maizes šķēles, kas netiek atpakaļ klaipā, nāk atpakaļ nesautīgi dotais, tiem ļaudīm ausmas spēks. Šai zemē ir dots, šai zemē, kas izdīdzēt prot. Mēs atsimstam ozolu birzīs ik rudeni, simstam ar vienu ik rudeni, dzimsim ar vienu.
Thank you.
Labvakar, priecīgs svētks.
Pasaulīt, cik tu esi skaista. Atvērt acis. Silts rīta gaiss ietina gludā zīdā. Ir tik brīnumaini. Labrīt diena. Kurš teicis, ka saule lec? Vārdes lec, sienāži lec, bet ne jau saule. Saule lēni un cēli kāpj pa debesu trepēm. Jūs esat naktī pļavā meklējuši siena kaudzi. Tu iei pļavā, tumsā, izstiep rokas un ar izstieptām rokām klausies, no kurienes nāk siltums. O lielā saule, mēs kļuvām redzīgi, jo mums ir siltas rokas. Thank you.
Tikai pieskarties dzīvei un viss cerēt vēlreiz atgriezties, jo viss varētu būt citādāks, bet nevis, jo pats būtu cits un digas apkārt arī citi tādē ir to visu dagā. Varam kaut ko piedzīvot un viss, daļu no tā nožēlot un viss, par pārējo vien priecāties, jo viss reiz būs citādāks, bet nevis, jo pats būsi cits, un divas apkārt arī citi tādē. Ja tev kāds saka, netici, ka nav iespējams atrast ozola zīli, tādu, kur augs tik ilgi, kamēr pārvērtīsies. Jo daudz kas mainās, un tu tikmēr mēģini kļūt redzīgāks. Labi.
uz mans tēvs, liepa man māte. Tīlāģa dvēsele man, kā tika sīkstumam, Dieva smaigumā. Lai mūsu dzimtene skan, par baļķis nogulšos, par spāris izsliešos, par slieksnes palikšos, oh, oh, par baļķis nogulšos, par spāris izsliešos, par slieksnes palikšos, oh, oh, oh. Pērsa baltumā, ošu lepnumā, lai mūsu dzimtene skan, uz uz mans tēvs, liepa man māte. Tīlāģa dvēsele man, par baļķis nogulšos, par spāris izsliešos, par slieksnes palikšos, oh, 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 par baļķis nogulšos, par spāris izsliešos, par slieksnes palikšos, oh, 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 oh. Tev dzimteni mums, es tev nesīšu kokus, lai mums ir vienas slīdz, lai mums ir tūkstoši roku. Tev dzimteni mums, es tev nesīšu kokus, lai jums ir tūkstoši roku. Paldies.
daudz, kas mainās. Es saprotu, ka lietoju šo zemi, un man pret to ir jāizjūtas labi. Un tam ir jānāk appusēji. Mēs sajūtam, kā to darīt. Tas ir celiņš katram uz saviem dzērviņu laukiem, jo daudz, kas mainās. Un daudz, kas mainās arī manā dvēseļu kabatiņā. Šis ir brīdis, cienījamie klātesošie, man jums atgādināt, ka šie ir priecīgi svētki, un jūs drīkstat smaidīt. Un tāpēc pasmaidiet viens otram, pasmaidiet pa labi, pasmaidiet pa kreisi, pasmaidiet man, kāpēc ne, es pasmaidīšu jums, un aizjot mājās, turpiniet smaidīt un sviniet Latvijas dzimšanas dienu.
Mēs neatceramies daudz ko, bet ir mirkļi, kas liek sajusties kā mājās. Rudens, krāsaino lapu birums, kad ir žēl, kad sētnieks to aizslauka prom. Kapt pāri notrapušam kokam mežā vai atrast skudru pūzni, sajust vēju un saprast, ka ikdienas steigai nav nozīmes. Nozīme ir sajūtā. Nozīme ir sajūtām, elpai un brīvībai domās. Un redzēt, ka tam visam ir gandarījums un nākotne. Vienkāršā bērna jautājumā, kas tevi noliek uz lāpstiņām. Latvijas Republikas proklamēšanas 101. Gadadienas svētku koncertā piedalījās un jūsu mīlestību un aplausus ir pelnījuši. Solisti Liena Eglīte, Sintija Paegle, Intars Zomers un Miks Dukurs. Trompetes solo Jete Rebeka Strazdiņa. Akustiskās ģitāras virtuos Gints Smukais. Perkusiju ansamblis Perpetuum Ritmico. Mikus Bāliņš, Elvijs Endelis, Guntars Freibergs un Ernests Mediņš. Madonas jauktais koris, Madona, diriģents Jānis Rīnieks, koncertmeistare Sanda Paškeviča.
Ļaudovanas jaukais koris Lai top. Diriģents Jānis Trūps, kormeistara Iluta Biķerniece. Kā arī pavadošā mūziķu grupa Dace Kalniņa, taustiņa instrumenti. Artūrs Klope, bazģitāra. Ainārs Deksnis, sitamie instrumenti. Kā arī grupas vadītājs Sandris Sproģis, ģitāra un taustiņa instrumenti. Par koncerta labskanību gādāja AJV grupa aplausi kungiem. Gaismas Dzintars Bērziņš. Scenogrāfija Imants Spridzāns. Režija un scenārijs Ināra Cakule. Un vienmēr pagodināts būt šeit kopā ar jums Gints Anžāts. Daudz laimes Latvija dzimšanas dienā! Jums paldies, ka bijāt šodien kopā ar mums, lai jums priecīgi un gaiši svētki!